16. aprīlī Jēkabpils novadā sava bērna un mātes. Acupriekšā tika nodurta 1983. gadā dzimusi sieviete. Slepkavību pastrādāja viņas bijušais vīrs Leons Rusiņš, kurš mēnešiem ilgi sievietē draudēja un viņu vajāja. Par to regulāri tika ziņots policijai, bet sieviete pasargāta netika. Izvērtējot faktus par šo gadījumu, tieslietu ministra Inese Lībiņa-Egnere uzdevusi tieslietu ministrijai pilnveidot kriminālu procesa likumu, nosakot vardarbību ģimenei kā prioritāri izskatāmu kriminālu procesu. Un ar ministri šorīt esam arī sazinājušies. Labrīt! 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 Jā, jau nedaudz vairāk nekā divas nedēļas pagājuši kopš šīs minētās slepkavības Jēkabpils novadā, kas, protams, liek uzdot daudz jautājumu. Kāds ir jūsu viedoklis? Kā bija iespējama šāda situācija, ka sieviete netiek pasargāta no varmākas un arī zaudēt dzīvību? Tas, manuprāt, nav prātām aptverami, jo tas nevarēja un nedrīkstēja tā notikt. Un tieši tādēļ mēs arī visi meklējam iespējas, un es kā no savas puses meklēju iespējas, ja vien kaut ko mēs varam uzlabot likumā. To darīs šodien un rītdien apsvēršot ministrijā un arī ministrijas īpašajā darba grupā, kur ir no iekšlietu ministrijas, prokuratūras, tiesas, policijas, tie cilvēki, kur vislabāk pārzina tieši nianses, kas procesuāli likumā būtu uzlabojums. Otra lieta, arī tieslietu padomē esmu lūgusi vērtēt attiecīgo kriminālu lietu iztiesāšanu un virzīšanu tiesas procesā, jo izskan arī ļoti daudz publiskas informācijas, protams, ka tiesa var ir neatkarīga, bet tieslietu padomē ir jāvērtē, vai no tiesas darba organizācijas viedokļa tik tiešām viss ir bijis darīts, jo pret šo apsūdzēto personu vēl joprojām ir neizskatītas lietas tiesā, par kurām principā varēja arī darbības jau tikt veiktas. Līdz ar to, manuprāt, šodien, kad mēs nekad neatgriezīsim šīs sievietes dzīvību, bet mēs varam aiziet no tā, ka mēs ideoloģizējam šādas noziedzīgas nodarījumus saistībā ar konvenciju, un to nu gan, manuprāt, mēs kā sabiedrība varētu apņemties, ka nekādas ideoloģijas attiecībā pret vardarbību pret sievieti, attiecībā pret vardarbību ģimenē, jo šie noziedzīgie nodarījumi tādēļ, ka tie tiek ideoloģizēti un stigmatizēti, bieži vien netiek ziņoti. Un mums statistika par to, ka vardarbības noziegumi varbūt ir mazāk nekā citās valstīs, kas konvenciju ir atmasējuši, nevis tāpēc, ka sabiedrība ir labāka, bet tāpēc, ka par tiem netiek ziņot, par tiem tiek noklusēts, par tiem tiek smīkņāts un tie tiek stigmatizēti. Un tas, manuprāt, tas pats drausmīgākais. Un šeit ir gadījums, par kuru tika ziņots, par kuru tika lūgta valsts aizsardzība, un arī tas netika pienācīgi izmeklēts. Manuprāt, tas ir valsts pusē ļoti liels apkaunojums, un tas ir ļoti liels apkaunojums tam, ka šī tēma vardarbība pret sievieti pie mums 21. Gadsimtā vēl joprojām netiek uzskatīta par tādu noziedzīgu nodarījumu, kas ir jāizmeklē, kas ir jāiztiesā, bet ar kuru var smīkņāt un domāt, kādas ar viņiem bija šīs attiecības. Tāpēc arī mans priekšlikums par kriminālu procesa prioritizēšanu, proti set personām, ar kurām ir bijusi laulība, ir laulība, kuras ir attiecības attiecībās pirmajā otrajā pakāpē, kurām ir bijusi vai ir nedalīta saimniecība, kopīgas bērnas. Tas ir personas, ar kurām ir īpaši emocionāla saikne, un ja šāda viena persona vajā vai draud otrai personai, tad tur ir nevien šīs bailes no nozieguma, bet arī šī emocionālā saikne doma, ka varbūt persona labosies. Var viņai sākt ticēt, var izdarīt arī visādas citādas darbības, tikai tādēļ, lai bērnam būtu labāk. Un tad mēs arī redzam, ka šis vardarbīgais piedraudējums, tas tiešām šīs attiecības, tās ir atkarības attiecības, un tieši šiem cilvēkiem, šīm sievietēm vajag vislielāko atbalstu, nevis stāstus par to, ka tās ir ģimenes jautājums, tā ir ģimenes lieta, un par to neviens īsti neko nezina, par to varbūt arī policija, tā kā pavisam citādi aprietas. Mēs to nedrīkstam pieļaut, mēs to nevaram pieļaut, un šis noziegums kaut kādā ziņā to skaidri parāda, ka sistēma ir sapuvusi attieksmi ziņā. No likuma viedokļa es zinu, ka mēs atradīsim visu nepieciešamo, ko vēl varētu uzlabot, bet attieksmi ziņā, sākot ar politiku un vardarbību pret sievietes stigmatizēšanu, vardarbības ģimenē stigmatizēšanu, veidot arī ar katru cilvēku, kurš ir novērsies. Un tagad ir tā iespēja to nekad vairs nepieļaut. Jūs pieminējāt, jā, tā tad arī Stambulas konvencija, un tas ir tāds startautisks standarts, būtisks instruments, kas ir saistīts ar vardarbības ģimenēm izskaušanu.
ļoti plaši, diemžēl, ir izplatīts viedoklis par to, ka Stambulas konvencija kaut kādā veidā apdraud tradicionālu ģimeni. Nu, noteikti cilvēki, kas iedziļinātos konvencijā, saprast, ka tur nekas tāds nav teikts, bet sakiet, lūdzu, diemžēl, tas izskan arī no jūsu koalīcijas partneriem. Vai esat ar viņiem pārunājis? Kas tad īstenībā ir rakstīts konvencijā un cik svarīgi tā ir šajā situācijā? Es esmu lūgusi tos cilvēkus, kur konvenciju pat nav lasījuši, bet izplata dažādas mītas ar to iepazīties. Iepazīties ar Satversmes tiesas spriedumu, kas tieši ir vērtējusi konvencijas atbilstības Satversmē un norādījis, ka tajā nav nekā tāda, kas apdraudētu vai vispār skartu Latvijas Republikas Satversmē nostiprinātās Latvijas demokrātiskās vērtības gluži pretēji, ka tā ir vajadzīga. Tāpēc, varbūt šajās dažās brīvajās dienās, kas politiķiem ir bijuši, es ļoti ceru, ka viņi ir veltījuši mazliet laiku un to izlasījuši. Un sapratuši, ka tieši tādēļ šāds starptautisks dokuments radies, ka ir bijusi ideoloģiska stigma daudzās valstīs, un ka tā ir jānoliek malā. Tad tas, kas notiek ģimenē, ja vardarbība notiek ģimenē, tā nav ģimenes iekšēja lieta. Ja izvarošana notiek ģimenē, tā nav ģimenes iekšēja lieta. Ja vardarbība notiek ģimenē, tā nav ģimenes iekšēja lieta. Tas ir jānoliek malā. Valstī šis personas ir jāizstāv. Valstī vienmēr ir jānostājas uzturu pusē. Par to ir šī konvencija, par to ir krimināla likums un krimināla procesa likums. Un mēs redzam, ka šajā gadījumā tas nenostrādāja. Tāpēc visiem, tai skaitā arī politiķiem ir jāpārdomā, vai tā ziņas, ko viņi nodod sabiedrībai par to, ka kaut kas varbūt ir ģimenes iekšēja lieta. Nav arī pie vainas tam, ka persona baidās ziņo par vēlu, kaimiņš redz un neziņo. Vai arī policijas darbinieks uzskata, ja tas notiek ar bijušajiem laulātajiem, tad varbūt tā ir tikai ģimenes lieta. Jā, nu jādzīvē arī fakts, ka Stambulas konvencijas stigmatizēšanā ārkārtīgi liela loma savulaik ir spēlējusi tieši Krievija un Krievijas režīms, un, diemžēl, daudz valstu politiķi to arī tam ir uzķērušies un noticējuši un turpina to izplatīt. Un skaits, ka arī tieši tā, un vardarbība ģimenē Krievijā pat īsti netiek uzskatīta par vardarbību. Jā, un Satversmes tiesa mums ir apliecinājusi, ka tā ir atzīta par atbilstošu konstitūcijai, proti, ka tā neapdraud arī Satversmē nostiprinātās vērtības. Paldies, paldies šorīt par sarunu, paldies par plašāku skaidrojumu. Paldies. Mēs sakosim līdzi. Paldies. Tieslietu ministra Ines Lībiņa-Egnere šorīt rīt.